Re, viss ēters ir te! Un Saeima šodien nodeva izskatīšanai komisijām arī likuma grozījumus, kas paredz priekšvēlēšanu aģitāciju tikai latviešu valodā. Likumā plānots noteikt vienu izņēmumu – valsts valodas izmantošana neattiektos uz partiju un to apvienību mājaslapām internetā. Likuma grozījumi paredz noteikt, ka elektroniskā plašsaziņas līdzekļa programmās un raidījumos, publiskās lietošanas telpās un preses izdevumos priekšvēlēšana aģitācijas materiāli izvietojami un priekšvēlēšana aģitācija veicama valsts valodā. Grozījums rosināja koalīcijas partijas, bet pret bija opozīcijā esošā stabilitāte. Saeimas vēlēšanās var tikai un vienīgi piedalīties Latvijas Republikas pilsoņi. Un paģērēt Latvijas Republikas pilsoņus un tādā apjomā pārvaldīt valsts valodas zināšanas, lai saprastu, ko politiķi viņiem saka, būtu pašsaprotami. Es aicinu neatbalstīt šādus likuma projektus, kuri parādā, ka ir izredzēta daļa un ir cita daļa, teiksim, kurā nav vajadzīga. Nosacījums par valsts valodas izmantošanu attieksies arī uz maksas aģitāciju publisko elektronisko sakaru tīklos, to skaita internetā.